Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus šajā lieldienu dienā. Mēs ieklausīsimies savām pārdomām vārdos, kurus lasam Jāņa evaņģēlī 20. Nodaļā, kur sākot no pirmā panta tā mēs lasam. Pirmajā nedēļas dienā, rīta agrumā, kad bija vēl tums, Marija Magdalēna nāca pie kapa un redzēja akmeni no kapa noveltu. Viņa skriešus devās pie Sīmaņa Pētera un pie otra mācekļa, ko Jēzus mīlēja, un tiem sacīja, viņi ir paņēmuši no kapa kungu, mēs nezinām, kur tie viņu likuši. Tad Pēteris un tas otrs māceklis devās uz kapu, abi skrēja kopā. Bet otrais māceklis aizskrēja ātrāk par Pēteri un pie kapa nonāca pirmais. Viņš pieliecās un ieraudzīja linu autu noliktu, bet pats iekšā negāja. Tad sekodams viņam atnāca arī Sīmans Pēteris un iegājis kapā ieraudzīja nolikto linu autu, bet sviedrautu, ar ko bija apklāta Jēzus galva, noliktu nevis kopā ar linu autu, bet atsevišķi satītu citā vietā. Tad kapā iegāja arī otrs māceklis, kas bija nācis pirmais, un viņš redzēja un ticēja. Tie gan vēl nesaprata, ka pēc rakstiem viņam būs augšām celties no mirušiem. Tad mācekļi atkal gāja uz savām mājām. Šīs pašas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi, baidīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz slēgtām durvīm, atnāca Jēzus. Un nostājies viņu vidū sacīja, miers jums. To sacīs, viņš rādīja tiem savas rokas un sānus. Mācekļi, ieraudzījuši kungu, kļuva līksmi. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs lūdzam sūti savu garu pie katra no mums, ka varam sadzirdēt un saņemt no Tevis to, ko Tu mums vēlies teikt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Augšām celšanās ir noslēpums. Par to liecina ne tikai mūsu nespēja aptvert, līdz galam saprast, lieldienu rīta vēsti, bet par to liecina arī paši evaņģēlija un to stāsti. Jo cik mēs varam nojaust un lasīt, neviens no Kristus mācekļiem nav bijis klāt augšām celšanās brīdī. Un tā ir ļoti svarīga zīme, kas it kā gribētu sacīt, ka neviens cilvēks nav spējīgs novērot pašu šo noslēpumu. Tā vietā lieldienu rīts sākas ar pieredzi, kas liecina par dzīvo Kristus klātbūtni. Pasaulē pēc lielās piekdienas, pēc krustā sišanas, mācekļi piedzīvo Jēzu. Pie tam lielākai daļai mācekļu tas notiek brīdī, kad viņi ir sapulcējušies aiz slēgtām durvīm. Nu tā tad ir sanākuši kopā, tur ir kāda kopība, un vienlaikus viņi ir nošķīrušies no apkārtējās pasaules. Un tieši tur savā vidū viņi piedzīvo ko tādu, kas izmaina viņu dzīves līdz nepazīšanai. Un šī lieta, kas viņus izmaina, nav kāda vēsts par tukšo kapu vai kādiem notikumiem, ko piedzīvojušas sievas lieldienu rītā. Bet tas, kas šos cilvēkus maina, ir sastapšanās ar kādu dzīvu īstenību. Jā, sastapšanās ar krustāsisto, kurš reizē ir mūžam dzīvais. Jo lieldienas nav vēsts par notikumiem citu cilvēku dzīvēs un citos laikmetos. Ar lieldienām ir tā,
Vai nu tā ir mūsu šodienas pieredze, kur mēs sastopam kādu, kas mūs maina, vai arī mēs esam pagājuši garām šim lielajam noslēpumam. Augšām celšanās ir slēgta, tā ir nepieejama kādam bezskaislīgam vērotājam. Tāds varētu būt cilvēks, kurš censtos saprast, nu kā tad tas viss te notika, ko tas viss nozīmē Jēzum, piemēram, kā Jēzus jutās pēc savas augšām celšanās, vai kādā ķermenī viņš bija tērpies, vai kādā veidā viņš varēja nest naglu rētas un reizē pārvietoties caur slēgtām durvīm. Evaņģēlija mums nesniedz atbildes uz šādiem jautājumiem. Tā vietā tie aicina redzēt, ka augšām celšanās ir stāsts par mūsu attiecībām ar Kristu, par mūsu attiecībām ar krustā sisto un mirušo Jēzu. Nevelti augšām celtais Jēzus atklājas nevis kuram katram garām gājējam, bet tikai tuvākajiem Jēzus mācekļiem. Lieldienu jautājums ir nevis tas, ko nozīmē augšām celšanās Kristum vai pati par sevi, bet tas ir jautājums, ko tā nozīmē mums, jo Kristus ir uzmodināts mūsu dēļ. Priekš mums viņš ir augšām cēlies. Un tanī brīdī, kad mēs no noslēpuma vērotājiem gribam kļūt par tā dalībniekiem, viss beidzot nostājas savās vietās. Mēs vēlreiz ieraugam, ka lieldienas nozīmē tuvākajiem Jēzus mācekļiem viņš pēc savas nāves kļūst par dzīvu īstenību, dzīvāku, varbūt par daudz ko citu. Un sap citu situācija nav nemaz tik atšķirīga no tā, kas norisinājās Jēzus dzīves laikā. Tobrīd Jēzum līdzās dzīvoja daudzi, jo daudzi cilvēki. Bet lielākajai daļai no viņiem Jēzus nebija nekas. Viņi pat nebija dzirdējuši par tādu. Fiziska kāda cilvēka klātbūtne šajā pasaulē vēl negarantē, ka viņš vai viņa priekš mums ir kaut kas nozīmīgs. Priekš mums kāds cilvēks sāk eksistēt tad, kad mēs viņu iepazīstam un sastopam. Un priekš mums kāds var neeksistēt, arī tad, ja ir dzīvāks par dzīvu. Ko, lai mēs, piemēram, sakam par tiem 7 miljardiem cilvēku, kas šobrīd dzīvo pasaulē? Tikai daži no šiem miljardiem priekš mums ir nozīmīgi un ietekmē mūsu dzīves. Lūk, starp visiem cilvēkiem, Jēzus laikā daži viņa mācekļi bija tie, kas viņu bija sastapuši, un priekš viņiem Jēzus vairs nebija tikai vārds, un viņa darbi nebija tikai kādas baumas, bet tā bija realitāte, kuras iespaidā mainās viņu dzīves virziens. Un ziniet, līdzīgi tas ir lieldienās, jo ir pilnīgi vienalga, kas tur īstenībā ir noticis pie tā tukšā kapa vai tajā. Tam nav nekādas nozīmes mūsu dzīvē, kamēr mēs neesam piedzīvojuši Jēzu kā dzīvu un klātesošu priekš mums. Un tad, kad viņš ir dzīvs priekš mums, augšām celšanās ir atradusi savas atbildes. Un šī viņa dzīvā klātbūtne ir saistīta ar mūsu emocijām, ar to, ko Bībele bieži dēvē par sirdi. Un te mums atkal ir mazliet jāpadomā, kamēr Jēzus ir tikai tāda abstrakta ideja mūsu vai vēl jau vairāk kāda cita cilvēka prātā, vai kamēr viņš mums ir, nu, kāds fizisks ķermenis kaut kur kapā vai augšā aiz zvaigznēm, viņš ir nedzīvs priekš mums. Jo kāda ir starpība starp dzīvu
un nedzīvu cilvēku. Ar nedzīvo mēs darām pēc saviem ieskatiem. Dzīvais dažkārt ar mums dara to, kā vēlas. Un tāpat ar Jēzu. Kamēr Jēzus mums ir tikai skaista ideja vai sens pagātnes mīts, mēs ar viņu rīkojamies, kā mums ienāk prātā. Mēs skaidrojam, interpretējam, noliedzam vai varbūt izmantojam savās cīņās. Bet tad, kad krustā sistais ir pārņēmis mūsu sirdis, tad lietas mainās. Nevis viņš kalpo mūsu interesēm, bet mēs aizvien vairāk sākam izjust viņa klātbūtni kā spēku, kas mūs aicina un nes sev līdzi. Augšām celšanās ir jēdziens, kas norāda uz šo pasauli. To ir svarīgi saprast. Jēzus nav jāmeklē kādā citā realitātē, kas kaut kur citur turpinās. Kādreiz cilvēki tā mēģina nāvi noliekt, sakot, ka nu, tas jau nav nekas tāds īpaši nopietns. Mēs vienkārši izejam caur durvīm un esam otrā pusē. Augšām celšanās aicina nāvi ņemt nopietni, bet vienlaikus raudzīties uz mūsu šodienu un jautāt, kur un kā es piedzīvoju Jēzu kā dzīvu realitāti, šīs pasaules manas dzīves vidū. Lieldienas ir brīdis un grib būt brīdis, kad atveras ne tikai kapi ar smagiem akmeņiem virsū, bet tā ir diena, kurā tiek pāršķeltas arī senu grāmatu lapas puses, dievkalpojumos lietotās lūkšanas, visas sen zināmās tradīcijas un formas, lai no tām Kristus, dzīves un reāls, nostātos mūsu vidū. Jo kapos gulošais vai grāmatu vārdos ieslodzītais pagātnes Kristus var kalpot tikai mūsu interesēm. Bet augšām celtais kungs ir uguns, kas aizdedzina un neglābjami pārveido mūsu dzīvi. Kā tas notiek? Evaņģēlija vēstīja, ka Kristus augšām ceļas priekš mums ļoti dažādos veidos un brīžos. Citos evaņģēlijos mēs lasam, ka pirmām sievām tas notiek brīdī, kad viņas no rīta ir gājušas, lai pēdējo reizi atvadītos no Jēzus vēl ieziestu viņu ar zālēm, kas domātas mirušajiem. Viņas nāk pie Jēzus. Un pēkšņi saprot, ka tas Kristus, ko viņas ir nākušas ieziest ar šo mirušo zālēm, šis Kristus nav kapā. Dzīvais nav meklējams pie mirušiem. Vai mēs nepazīstam kaut ko no šīs pieredzes? Mirušais ķermenis ir mūsu acu priekšā, bet ir skaidrs, ka cilvēks, kuru mēs pazinām, nav šeit. Zārks patiesībā ir tukšs. Tur daudz kas ir, bet cilvēks, kuru mēs meklējām, tur nav. Un tad ir jautājums, ko lai mēs daram ar līdzpaņemtajām mirrēm. Kādiem citiem Jēzus mācekļiem Jēzus atklājas, ka tie iet pa ceļu un savā starpā smagām sirdīm pārunā pēdējos notikumus, Kristus ciešanu ceļu. Viņi pārunā un sākumā nesaprot, bet pašiem nemanot viņu sirdis sāk liesmot. Viņi pamazām atklāja, te nav notikusi nekāda kļūda vai sakāve. Visi raksti liecina, ka Kristum bija jāmirst un jācieš, jo vienīgi tā viņš varēja izpildīt savu uzdevumu un ieiet mūžīgajā godībā. Un vakarā, maizi laužot un savā starpā dalot, viņu acis atveras. Kristus ir dzīvs. Viņš ir augšām celies mūsu vidū. Un tomēr vislielākais mācekļu pulks
Līdz augšāmcelšanās noslēpumam nonāk jau pieminētajā kopībā aizvērtajām durvīm. Aizvērtās durvis nozīmē pievēršanos kaut kam, kas ir būtisks un notiek mūsu vidū. Un atkal mums jādomā, ka runa jau nav tikai par Jēzu. Mūsu ikdienas dzīve dažkārt tik spēcīgi mūs iesūc un izsūc, ka mēs pat nepamanam tos dažus mīļos cilvēkus, kas vēl mums ir līdzās, fiziski kopā ar mums. Mēs zinām, kā dzīves ritmi var iznīcināt mūsu attiecības un atsvešināt pat tuvākos cilvēkus. Un līdzīgi tas ir ar Dievu un Kristu. Mēs iegrimstam savā ikdienā, un sīkās lietas aizstājas priekšā tam, kas patiešām ir būtisks. Steiga nogalina priekš mums pat tuvākos cilvēkus, arī Jēzu. Bet šīs aizvērtās durvis uz mirkli pieklusina šo pasaules kņadu. Mācekļi ir atraduši laiku, lai būtu kopā, lai pārdomātu, ieklausītos, kopīgi lūgtu Dievu. Un izrādās tieši šī kopība, dzīvu cilvēku kopība, izrādās izšķiroša. Pie krusta mirušais un sakāvi piedzīvojušais kļūst dzīvs. Ko tas nozīmē? Te nav runa par mācekļu iedomām. Neviens cilvēks nevar valdīt pār savām emocijām. Mēs varam tās vai no apspiest vai notēlot, bet tas, kas valda pār mūsu sirdīm, ir mūsu pieredze. Un no šīs pieredzes ņem tie tēli un priekšstati un vīzijas. Tas ir ļoti svarīgs aspekts. Neviens cilvēks nevar augšām celt Jēzu savā spēkā, un tas mums nav jādara. Bet viņš pats var uzcelties un ir uzcēlies. Ja viņa nāve būtu bijusi sakāve un visa beigas, mēs tur neko nevarētu izdarīt. Bet tur jau ir tā lieta, ka viņa krusta nāve nebija visa noslēgums un beigas. Tā nenotika. Un tā ir kristīgo cilvēku pieredze. Jēzus nāve nav beigas, bet jaunas pasaules sākums. Un mēs šeit nerunājam par to, ko mēs vai kāds cits grib iztēloties vai iedomāties. Mēs runājam par realitāti, kura tiek atklāta dzīves pieredzes ceļā. Mīļie, tāpēc, nu, piemēram, tāds dievkalpojums kā šis, kur mēs arī esam aizvēruši durvis savai ierastajai dzīvei. Mēs šajā dienā esam sanākuši kopā, lai pievērstos mūsu dzīves dziļākajiem jautājumiem, Kristus dzīves stāstiem un liecībām par viņu. Šis ir tas mirklis, kur rodas tie priekšnoteikumi, lai arī priekš mums Kristus būtu augšām cēlies. Un tas notiek tad, kad mēs viņu piedzīvojam ne tik daudz ar savām fiziskām maņām un ne tikai ar savu prātu, bet mēs viņu sākam piedzīvot ar savu sirdi. Jo viss, kas mācekļu kopības vidū notiek, ir vēsts uz to, lai mūsos rastos ticība. Ļoti svarīgs vārds lieldienu rītā. Ticība, kas atver mūsu garīgās acis, ka mēs sākam redzēt. Jo redziet, ja mēs neticam, ka ir iespējams un ir jēga runāt par augšām celšanos, tad tas kļūst par bruņām, ar kurām mēs atvairam lieldienu iekļūšanu savā sirdī. Un mēs zinām, kas valda pār mūsu sirdi, tas valda pār mums. Bet ja mēs uzdrošinamies sākt ticēt, ka lieldienu vēsts nav mācekļu iedoma, ka tie nav tikai vārdi, ka tās nav arī pasakas, kur mēs iztēlojamies to, kas nav, bet ka tā ir realitāte, ka Jēzus tiešām nav aizgājis citā pasaulē vai beidzies līdz ar nāvi pie krusta. Kad mēs Lai cik tas pirmajā brīdī mums liktos neiespējami, mēs sākam maķinīt tam ticēt. Tad mēs sākam meklēt, mēs sākam jautāt, mēs mēģinam saprast. Un šajā meklējuma ceļā mums nāk daudzi atklājumi.
un daudzas jaunas pieredzes. Varbūt beigās mēs šo slavenos vārdus Kristus ir augšām cēlies sapratīsim pavisam savādāk nekā pirmajā brīdī, kad tos dzirdējām. Bet šī sākotnējā varbūt nedrošā ticība, kas aicina mani nebūt nobruņojušamies, bet mēģināt sadzirdēt, mēģināt piedzīvot. Tā ir atvērusi mūsu sirdis iespējai saņemt šo vissvarīgāko pieredzi, kāda vien ir iespējama, ka nāve mīlestību neizdzēš, bet padara to mūžīgu. Un redzēt, šodien nekas cits no mums netiek prasīts. Vienkārši būt kopā ar citiem, ļauties lieldienu rīta priekam un gaišumam. Vien varbūt neatraidīt šo domu tulīt. Un tad mums nav pat jāceņšas Jēzu augšām celt, kaut ko iztēloties, kaut ko iedomāties. Bet pietiek, ka mēs esam kopā un mēs mācamies viens otru redzēt un mīlēt. Un tad vienā brīdī ar mums notiek tas, kas toreiz notika ar mācekļiem. Viņš pats nostājas mūsu vidū. Un vienā brīdī mēs to pavisam skaidri redzam. Viņš ir ar mums. Dieva vārda spēkā, sakramenta kopībā, viņš ir mūsu vidū. Kristus ir augšām cēlies. Viņš pat tiešām ir augšām cēlies. Āmen.